Re, viss ēters ir te! Dziedātājs Kaspars Markševits šo gadu iesāk ar jaunu dziesmu ar nosaukumu Laipni lūgti, kuras autori ir Raimonds Pauls un Guntars Rač un Muts Armoņiks solo iespēlējis Kaspar kolēģis Latvijas Radio 2 leģendārais sports žurnālists Gunārs Jākobsons. Šai dziesmai taps arī deisks un dzīves priecīgs videoklips, bet šorīt dziedātājs Kaspars Markševits ir pie mums viesos. Labrīt! Labrīt! Ja nu jāteic, ka šī dziesma simboliski iznāca tieši maestro Raimonda Paula dzimšanas dienā tieši vakar. Kā ir, kas vispār ir Raimonds Pauls tavā dzīvē un viņa tā dairada un mūzikālā nozīme tavā dzīvē? Jā, teicu jau godīgi, tad, kad es biju tāds pavisam maziņš, nu, tad tajā rādio aparātā jau daudz nekā cita neskanēja, kā maestro Raimonda Paula dairada. Un es gan neatminos tos mikrofona aptaujas koncerts un vispār tos lielos notikumus, bet zinu, nu, vismaz šajā saprātā, ka tie bija tik ļoti, ļoti gaidīti, tik ļoti, ļoti vērti un vajadzīgi sabiedrībai un tautai. Un tad, nu, kas man ir maestro Raimonds Pauls, nu, tas, manuprāt, kā mums visiem māksliniekiem tāda liela, liela mūze, pie kā pieturēties, pie kā pieslieties, ja drīkst kaut kā nebūt. Un es atminos to 18. Gadu, kad es jautāju savam draugam, producentam Gintam Stankevičam, vai mēs varam kaut ko no maestro izdabūt kaut kā nebūt. Un tad mēs dabūjām to vienu dziesmu, lūdzu piedod, un es turpinu lūgties. Un nu jau ir laipni lūdzu uz balli, tāda lūkšanās mums turpinās, un tie 80. Nu, tas ir kaut kas, manuprāt, ka tas ir labākais, kas ir bijis reizi mūzikā. Bet kāda ir tā sajūta, kad, nu, tiešām cilvēks, nu, viens no vislielākajiem cilvēkiem Latvijas mūzikā, tas, par kuru tu esi domājis vienmēr ar milzīgu pietāti, kurš vienmēr tiešām bijis iedvesma, kad viņš saka, jā, labi, strādājam. Nu, ar maestro ir tā, ka patiesībā mēs šo darbu radījām ar domu, ka viņš to nezin. Un tiešām viņš arī to nezināja, jo ar maestro ir tāda procedūra, ka dažkārt tās dziesmas nonāk pie vairākiem māksliniekiem. Šīs dziesmas notes viņš netīši bija atstājis studijā un viņam nebija kam nodot, jo viņam nebija materiāla uz rokas par to šo darbu konkrēto. Un tad mēs ar Gintu atkal atradām šo darbu. Gints viņam uzjautāja pirms gada, ka tā varētu būt, un tad viņš tik bija noteicis to, ka nu, lai jau Markševits dzied, viņš jau man sveicin. Un tā es tad jau varu, un tā es tiku pie šī darba. Raimondam Paulam raksturīgais viņa humors. Jā, un vakardien maestro arī savā svētku dienā tieši viņa kabinetā, kamēr es rosījos pa Latvijas Radio 2 studiju, un mēs ballējāmies ar tautu un ar mūziķiem, tad kolēģi devās un draugu pulciņā lika viņam noskatīties. Mēs ar citu šobrīd videoklipu redzam fonā, un tur arī ir otra leģenda. Lūk, šis Gunārs Jākobsons ar Muts Armoņikām dabūt viņu. Viņš ar pats saka, ka jā, nu, viņš Armoņikas sāca spēlēt agrā bērnībā, tad divus gadus metis tam mieru, un tad atgriezās savā 50 gadu jubilejā. Jā, nu, kas ir tā Gunāra Jākobsona tā dzirgs, tā vēlme arī pilīties šādā dziesmā? Saprotiet, es Gunāru uzrunāju arī ar ārkārtīgām tādām, nu man ir ārkārtīga cieņa vienmēr bijusi pret šādiem cilvēkiem un vispār pret cilvēkiem, kuri ir mūsu priekšgājēji, mūsu skolotāji. Un kur nu vēl labāka situācija, nu tāda dzirksts kā ir Gunārā. Nu, tur arī tas labais humors, un viņi jau ir labi draugi ar maestro, tādi labi cīņu biedri. Un man šķiet, ka tas ir kaut kas ir vēl jāieliek mūsu darbos. Un tā nu man izdevās, Gunārs piekrit. Protams, ka mums negāja viegli, bet tā leģendārā frāze, ka uz to mums atkal ir jāpaballējās, tas mums viss kopīgi izdevās. Nu, ko, mazliet arī paskatīsimies šo klipu. Labi lūgti manā ellē, te ir viss, kas vien var būt. Ceļš ir brūģēts pērļu krellē, ejot pāri sāpes jūt. Te ir bailes palikt vienam, te tev atņems, te tev dos. Laipni lūdzu manā ellē, balle sākas desmitos. Laipni lūdzu, laipni lūdzu, te tev atņems, te tev dos. Te tu vienmēr būsi gaidīts, balle sākas desmitos. Laipni lūdzu, laipni lūdzu, te tev atņems, te tev dos. Te tu vienmēr būsi gaidīts, balle sākas desmitos. Un kad naktī pienāk beigas, projām neaizies neviens. Katram labajām beigas
steigas, seko kreisais pagrieziens. Pretais pagrieziena lele, vaļā acīm stāv un sauc, laipni lūdzu. Man ļoti uzrunātā frizūra un arī tāds kļoša bikses, manuprāt. Varbūt kāds... Tas imidž paliks? Ja godīgi, tad es biju domājis, varbūt, kad man vajag atpirkt, jo ja mēs ar šo darbu, es pat domāju, ka tas varētu būt tāds koncerta nosaukums laipni lūgti, un ka tieši šīs dziesmas laikā man būtu jābūt tādam. Tas varētu iedot visu to garšu tajā koncertā, bet man pašam bija ārkārtīgi interesanti. Es esmu 80. Gadu bērns, nu, vismaz tajā dzimšanas periodā, bet kā, nu, tik saldi, nevēl ir tas teiciens, ka saldi 80. Nu, man tikai manas kolēģis, kas ikdienā, ar ko es esmu kopā, lūdz, lai es nekad neatlaižu šādu frizūru. Ja, tas nepēc kā. Nu, tad es to respektēju. Nu, ko, skaidrs. Nu, tur bija vārdi balsāks 10. Izrādās balsāks 8.25. Un tas aicinājums noteikti ir dziedāt un dejot līdz arī. Protams, tieši tā šai versijai un šim video ir apakšā arī kroks stāsts. Jā, jo, vienkārši. Var dziedāt, lai dzied. Ko, paldies par šo paldies tiešām lielisko noskaņojumu. Lai lūgtu skan plaši. Paldies. Kaspars Markševits.